Šodien mēs turpinām ar mūsu mīļoto tēmu, kā lai izvēlās apavus šaurai, platai pēdai un tā tālāk. Un šodien es gribu parādīt apavu modeļus, kas derēs šaurām un arī vidējām kājām. Protams, daudzi vecāki jautā, kā lai saprot, kāda ir bērnam kāja, bet principā, ja jums nav problēma un jūs neesat pamanījuši, ka jums ir bērnam vai nu šaura vai nu plata pēda, tad visdrīzāk tā ir vidējā normāla, jo, kā parasti saka, ja to var redzēt, ja ir šaura pēdiņa, tad vienkārši kaut kādi apavi, viņi visu laiku ir pārāk brīvi un ir grūti izvēlēties normāls lepieguņu. Un ja plata pēde, tad attiecīgi bieži vien tie apavi vienkārši, kājiņa drīzāk, nelien iekšā apavos. Ir dažādi modelīši tādam pavasarim jau un arī vasarai, kas derēs gan šaurai, gan vidējai kājai. Georgs, Biomehāniks, Superfit, Viking arī tādas vieglas krosenītes no tekstilām, baigi labas un vieglas, super. Un arī no zandalītēm modelīši. Šeit vēl Superfit no zandalītēm. Superfit, Biomehāniks un vēl arī Superfit tāds modelītis, kurš arī ļoti labi tiešām šaurām un arī labi vidējām. Kaut gan dažreiz mēs redzējām, ka mums klienti arī šo modelīti tādām nedaudz platākām kājiņām laiko un arī bija labi. Bet principā, ja vajag šaurām, tad tas tiešām ir mazām meitiņām līdz 28. izmēram. Šis modelis ir 26, 28, kā no kurš bet arī līdz 28 līdzīgais. Būs tieši super, tas ir pārbaudīts.